Pirms prezidenta vēlēšanām mūsu kolēģis Uldis Birziņš apkopoja iedzīvotāju pārdomas, ko viņi vēlētos redzēt Latvijas valsts prezidenta amatā. Viņš arī noskaidroja, kā cilvēki vērtē Egila Levita darbu un ko sagaida no jaunā prezidenta. Plašāk redzēsiet sižetā. Rīta panorāmas sastaptie cilvēki Rīgā stāsta, kurš viņuprāt būtu vispiemērotākais prezidents no izvirzītiem kandidātiem. Manuprāt, vai nu Uldis Pilens vai Ilina Puntu. Varētu iet tas pats Levits atkal. Es pāris dienas atpakaļ runāju ar savu draugu, un mēs tā kā runājām, kas var būt nākamais prezidents, un mēs padomājam par Rindkeviču. Es padomāju, ja tā sieviete, tā kā viņu par viņu neko nav zināms, un cits vīrietis, neatceros uzvārdu, viņš pārāk, es domāju, stingrs ir. Tomēr daudziem nav viedokļa, kuru cilvēku viņi vēlētos redzēt prezidenta amatā. Nevienu no trijiem. Man viena auga. Lai viņš latvijas būtu. Man pats galvenais latvietoji. Es gribētu sievieti. Kādu, kuram ir, teiksim, ir kaut kāda laba vīzija tālāk uz nākotnes, Latvijas nākotni. Tā, lai mēs varam labi attīstīties, lai neejam uz apakaļ, bet ejam uz priekšu. Tādu, kuram nebūs jāpierāda ilgtermiņā, ka viņš ir nāk no zoodārza vai vēl kādām citām sarunām. Iedzīvotāji arī vērtē esošā prezidenta Egila Levita darbu. Es viņu vērtēju tā viduvēju, jo nu, viņš dara to, ko viņš dara, un tad tas arī viņam jādara. Nu, uz doto brīdi nu, varu novērtēt viņas darbu tikai kā ļoti, ļoti sliktu. Levitu vērtēja ļoti pozitīvi, jo Levits ir jurists ar ļoti lielu tiesnešu pieredzi, ar zina visas Eiropas Savienības tiesības perfekti. Un principā viņš no visiem prezidentiem, kas pēdējā 20 gados ir bijis, izdarījis visvairāk un visprecīzāk. Jo nav jānodarbojas ar populismu, bet ar tieši starptautisko līgumu un tiesību ieviešanu Latvijā. Es zinu, ka viņam ir diezgan daudz grāmatas. Viņš ir sarakstījis, nu, tas prezidents Levits, ka viņš ir zinātnieks. Es varu vērtēt, ka viņam labi darbi ir savā jomā juridiskajā, bet salīdzinot ar Varavīki Freibergi, tomēr viņa bija tuvāk tautai. Tās pārteikšanās ir kļuvušas jau par leģendām klīst un mazliet kaitē prezidenta tēlam. Manuprāt, vairāk Vīķē Freibergai nu, neviens vēl nav spējis līdzināties. Latvijas iedzīvotāji arī stāsta, kas būtu jāpaveic un ko viņi sagaida no nākamā Latvijas prezidenta. No aktīvu rīcību, tieši starptautisko dokumentu ratifikācijā, kas Latvijā nav, un lai aktīvi darbotos kara izbeigšanā. Nu, jāsakārto valsts, ja viņš var sakārtot. Galvenais ir turēt Latviju stabilitāti. Jā. Nevajag tā, lai te rosās visādi protesti, vispārējais. Visiem iemīlīgi, visam vajag būt, kā saka, nu, kustēties uz priekšu. Es gribētu redzēt, lai viņš tiešām ir prezidents, lai tas ir tāds cilvēks, kas domā par valsti, nevis par savu partiju, no kurienes viņš nāk. Uldis Birziņš, Baiba Gaila, Ralfs Lodziņš, Latvijas televīzija.